Rīgas News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājās Turu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, nākotnes institūta vadītājs, politologs Nomads Gosiņš mūsu studijā, labdien. Labdien. Jā, nu galvenā tēma, protams, Brexit. Mēs zinām, ka vakardien Lielbritānijas parlaments nolēma atteikties balsot par steidzīgu izstāšanos no Eiropas Savienības. Kas būs tālāk, man liekas, ka jūs prognoze, ko jūs izteicat pirms kāda laika, ka varbūt Lielbritānija vispārnīzies no Eiropas Savienības, var arī, teiksim, tā, attaisnoties un tā arī būs. Kā jūs vispār prognozējat, ko tas viss beigsies? Tātad šā gada pavasarī Eiropa parlamenta vēlēšana kampaņas gaitā mums bija iespēja par to padiskutēt jau un arī paprognozēt. Un savā laikā, piemēram, aprīlī es biju studijā ar jaunās konservatīvās partijas pārstāvu, ar reģionu apvienības pārstāvu, piemēram, ar Smiltēnu kungu, kuri, man tā sakot, oponenti vienā balsī prognozēja jau aprīlī hard Brexit, cieto Brexit bez jebkādiem noteikumiem. Nu, kā mēs redzam, cietais Brexit nenotika ne aprīlī, ne arī tagad oktobrī. Pie tam Eiropa parlamenta, tad attiecīgi Eiropa parlaments vispār atteicās par šo jautājumu balsot, pirms nav nobalsojis Lielbritānijas parlaments, un savukārt Lielbritānijas parlamentu darbu ierobežo jauns šajā laikā tāpis likums, kurš paredz, ka bez vienošanās izstāties nevar. Tātad tie, kas prognozēja hard Brexit, tāda hard Brexit noteikti vairs nebūs. Tas ir skaidrs. Un otrs moments, ka ir ļoti, ļoti liels jautājums, vai būs arī parastais Brexits vienošanās gaitā, jo ir sekojošs spēku samērs. Tātad, ja mēs redzam Anglijā pašā arī referendumu rezultātā un tagad sabiedrībā, tie, kas ir par izstāšanos un pret, ir apmēram pusi uz pusi, bet tam tas attiecas gan uz biznesu, gan uz politisko eliti, gan arī uz vēlētājiem. Un savukārt ir vēl trešais faktors, kurš arī ir par to, lai Lielbritānija palikt. Tā ir visa Eiropas Savienības mašinērija, milzīgā birokrātija ar ļoti lieliem finansējumiem, kuri tātad arī dara visu iespējamo, lai šo te izstāšanās procesu pārtraukt. Tātad faktiski viņi cenšas panākt jaunu referendumu. Tas nav īsoreks, ja, cik es sapratu, ka varētu būt arī jauns referendums, cik es sapratu arī otrs scenārijs, nu, ka jebkura gadījuma būs ārkārtas vēlēšanas Lielbritānijā, kā jūs vērtējat? Tad ārkārtas vēlēšanas pēc savas būtības arī jau ir gandrīz referendums, jo faktiski vienīgais reālais jautājums šajās vēlēšanās būs par vai pret Brexitu. Tā kā var teikt, ka bez 5 minūtēm jau notiek jautājumu atkārtot balsošanu tur, un savukārt visos šajos vēlēšanās un referendumos parādās ļoti nopietni manipulāciju mehānismi, kurus arī šīta Eiro optimistiskā puse nekad nav kautrējusies lietot. Es, piemēram, minēšu no vēstures divus piemērus. Viens bija referendums par Eiro ieviešanu Zviedrijā. Tātad Zviedrija tā ir ļoti nopietna nu, ekonomika, kur attiecīgi piesaistīt Eirozonai varēja iegūt Eirozonu nu, ļoti būtiskus resursus gan savai stabilizācijai, gan tālākam darbībām dažādām. Un arī galā Brexit referendumu laikā notika divi pilnīgi identiski incidenti. Tātad pirms dažas dienas pirms balsojuma Zviedrijā, tāpat kā dažas dienas pirms balsojuma Lielbritānijā, reitingi it kā neko nerādīja. Nu tā, apmēram puses pusi. Bet bija redzams, ka ir beigti kaut padziļināt izpēt, un gan Zviedrijā, gan Lielbritānijā tie, kas ir par pievienošanos Eirozonai vai attiecīgi palikšana Eiropas Savienībā ir sapratuši, ka jāveic kaut kādas dramatiskas darbības kaut kur, nu, kāds grupējums šajā, te teiksim, blokā. Un kas notiks Zviedrijā? Tad pilnīgi, it kā nejauši, kāds serbu Dienvidslāvijas kara veterāns ar nazi nogalina ārlietu ministri Annu Lintu, kura attiecīgi vienmēr bija iestājusies par attiecīgi eiro ieviešanu, nacionālās valūtas likvidāciju un tā tālāk. Un tad notiek nākošais. Tieši tāpat kā Lielbritānijā, kur arī tiek nogalināti parlamenta deputāti, kuri attiecīgi paziņojas, ka viņi vēlas palikt un tā. Un tad parādās, apmēram, nu, ja mēs pārnesam situāciju uz Latviju, piemēram, Sandra Kalnieta ir cietusi vai vairs Vīķa Freibergs, un mūs pasaka, nu, tagad balsosim par Sandras Kalnietas un vairs Vīķas Freibergs mūža darbu par eiro ieviešanu, par palikšanu Eiropas Savienībā. Tātad brutāla, emocionāla manipulācija,
Un savukārt medijos tiek parādīts, ka tas, kas uzbruks, savukārt tas ir bijis par attiecīgi pret eiro, ir kaut kāds eiro skeptiķis un tamlīdzīgi, kas pārlāk neapstiprinās. Nekādu pierādījumu nav, ka viņš būtu kliedis kaut kādas tādas lazungas, bet sākumā tas tiek paziņots pirmajā brīdī. Bet līdz galam tas nenostādāja, cik es sapratu. Nu, tajās attīstītajās valstīs, tātad jau šī atšķirība, tanī brīdī, kad šī izmisīgā manipulācija tika veikta, manā ieskatā jau bija tik liela, ka viņa varbūt nostrādāja nu, tādā veidā, ka nebija tur, piņasim, 40 pret 60, bet bija tur 52 pret 48, piemēram, tā ka nevar teikt, ka viņi galīgi nenostrādā, citādi viņi to vienkārši neveikt tādas lietas atkārtot, pēc tam vēl šie tie spēki, ja? Bet attiecīgi tas, ka tomēr šo te valsts sabiedrības ir jau pieredzējuši politikā un, teiksim, tā mediju prasme ir tāda, ka viņi vienkārši neuztierās pat uz šādiem notikumiem, ja? Tad pat šādi notikumi tomēr netraucē izdarīt racionālu izvēli. Un tas, ka šie notikumi ir jau divas reizes bijuši pēdējo, burtiski samērā īsā laika periodā, tas parāda, ka atsevišķos gadījumos tie politiskās debats jau pārsniedz Eiropā to, ko mēs uzskatām par tādu eiropeisku un tādu, jo mēs paskatāmies arī, kas notiek mūsdienu Vācijā, tādu mazu atkāpu, vai ne, tur taču spridzina, teiksim, partiju ofisas, tur uzbrūk uz ielas politiķiem, teiksim, nodarot dzīvībai bīstams miesas bojājums. Mēs par to Latvijā gandrīz neko nedzirdam, ja kaut kāda maza ziņa varbūt, varbūt arī ne. Faktiski mēs par to, kas notiek ikdienā, pie tam katru dienu, Vācijā, Beļģijā, Francijā, mēs faktiski saņemam. Un arī saņem... Katalonija tā, cik daudz jā. Par mums to runā vispār, jā. Tātad Katalonija, principā, tur pagaidām, paldies Dievam, nav bijis cilvēku upuri, bet mēs neuzzinām pat par tādiem incidentiem, kur tiek nogalināti katru dienu cilvēku Eiropā, un ja mēs par to dzirdam, tad parasti tikai tad, kad ir jau nu, cietus lielāks skaits. Jo, piemēram, pat pagājušā gadā šo laiku es biju Eiropa parlamentā Strasbūrā tātad darba vizītē, un pēc tam, kad biju izgājis no Eiropa parlamenta 600 metrus no Tās vietas, kuras atradās, notika terora akts, kurā nogalināja tātad 5 un ievainoja 10. Tad apšaudi notika ar automātiskiem ieročiem un apšaudes turpinājās 3 dienu garumā. Tad Latvijā tā ziņa parādījās tādā, ka ir cietuši 2 cilvēki, pirmā ziņa. Un kopumā, nu, varbūt vēl bija pēc tam precizējums, ka cietuši vēl vairāk, jo tas tiešām bija nu, ļoti liels terora akts un turpinājās darbība 3 dienas ar 4 automātiskām ieroču apšaudēm nopietnām. Un, teiksim, sākot ar otro dienu jau nekāda ziņa šeit faktiski nebija. Teiksim, tālāk tikai esot uz vietas, kad trešajā dienā šo te teroristu atrada un iešāva viņam 20 lodes, par to Latvija arī nerakstīja. Ne. Tas pazuda vienkārši tā ziņa, pazuda viņa pēc pirmās dienas. Tā ka faktiski nu, jāsaka, ka mūsu medijiem šeit ir, kur augt, lai atspoguļot to realitāti, kādā dzīvo pašlaik Eiropas Savienība. Tāpēc nu, uz tā fona arī notiek citas starpā Brexits, jo Lielbritānijas vēlētāji un politiķi un arī biznesmeņi, viņi redz, kas notiek kontinentālā Eiropā. Arī attiecību uz migrāciju laikam? Jā, migrācija noteikti bija viens no faktoriem šajā referendumā. Un tad, protams, redzot šo te attīstību, viņi apsver iespēju, ka varbūt būt brīvākiem no tā, sadarboties tiešāk ar Amerikas Savienotajām valstīm, Un faktiski tas, kādā līmenī šajā Brexit procesā iesaistīsies tālāk Amerikas Savienotās valsts, var arī līdzsvarot Briseles ietekmi. Ja Amerika nejaucas, tādā gadījumā paliks Lielbritānija visticamāk Eiropas Savienībā, jo ir divi spēcīgi pietiekoši spēlētāji no trijiem, kas ir par palikšanu, un kā mēs redzam izstāties viņiem tādā veidā, nu, faktiski nav iespējams. Ja mēs runājam par Eiropa parlamentu, jūs jau pieminējat tos visus notikumus, kas ir, pieņemsim, Vācijā, ja, ko uzbūk arī politikiem un vienkāršiem iedzīvotājiem, vai jūs redzat, ka jaunais Eiropa parlaments var, es nezinu, šo migrācijas politiku padarīt nu, daudz stingrāku, jeb ne? Vispār, ir kaut kādi secinājumi izdarīti? Pašlaik, tad atkarīgs no tā, kādā virzienā virzīsies tomēr jaunā Eiropas komisija, jo Eiropas komisijā būs arī Ungārijas pārstāvi, kas ir ļoti konkrēti un skaidri pret imigrāciju, Polijas pārstāvi, tad ir tādas valsts, kuras ir ļoti skaidri pateikuši, ka tajā gadījumā, ja piemēram Turcija sūties iekšā imigrāns, tad viņi pielietos bruņot spēku, lai aizsargātu savu robežu, kā tā pateica Ungārija. Un Eiropa parlamentā šiem te anti-imigrācijas spēkiem vēlēšana rezultātā ir pieaudzis būtiski deputātu skaits. Tāpat kā nu, vecajās grupās, kurās ir pārstāvēt Latvijas deputāti, visi vienalga kreisie vai labējie ir pārstāvēt vecajās grupās, kuru ietekme Eiropas parlamentā Šo te vēlēšanu rezultātā ir samazinājusies. Tātad jāgrāk, piemēram, valdošo koalīciju veidoja pārnesot Latvijas
partija nosaukumā saskaņa kopā ar vienotību, tad Sandra Kalnieta kopā tagad ar, piemēram, Ušakovu balso vienādi pret Krievijas, teiksim, propagandu un tamlīdzīgi par atbalstu sankcijas pret Krieviju. Tad tas varbūt īpaši latviešu vēlētājiem kaut kādā mērā ir pārsteigums, kaut arī īstenībā arī Krievu vēlētājiem, es domāju, bet pārsteigums Ušakovu balsojums pret pār sankcijām pret Krieviju. Tātad, kas šeit ir būtiski jāsaprot, ka šeit divi, šīs divas grupas agrāk varēja izveidot divatā vairākumu Eiropa parlamenta, tātad nosacītā vienotība un nosacītā saskaņa, un, protams, to arī darīja. Pašlaik ir izveidojusies jauna situācija, ka viņiem vajadzēja paņemt klāt vēl trešo grupu, un savukārt Eiro tādu kritisko grupu deputātu skaits antiimigrācijas ir būtiski pieaudzis un turpina faktiski pieaugt šo te partiju popularitāti. Tā kā, ņemot vērā ļoti augsto ticamību, ka nākošu gadu arī ekonomiskā situācija var, Vācijā, piemēram, lielajās Eiropas ekonomikās varbūt zināmas problēmas, tad var prognozēt arī, ka šādu, teiksim, antisistēmas partiju ietekmi turpinās pieaugt, jo tad vēlētāji loģiski skatīsies uz to, kādas kļūdas ir pieļautas ekonomikā no, piemēram, Merkels puses, no citu valdošo partiju puses, un, acīm redzot, vēlētāji atbalsts pieaugs tām partijām, kuras norādīs, kādā veidā kļūdas būtu jālabo. Ļoti labs jautājums, jo tagad mēs redzam arī tie tā saucamie jaunie spēki Latvijā, nu, pieņemsim, ka pa VLV, jeb jaunie konservatīvie, ja, nu, cik es sapratu, viņi nevar vai nav iespēja izpildīt tas, tos solījumus, ko viņi deva vēlētājiem, un tagad ir tāda, teiksim, dilēma, vai vēlētāji atcerēsies to, ko viņi solīja un nav izdarījuši, vai, teiksim, tā aizmirs, viss viņi aizmirsīs, un pēc trim gadiem nobalsos atkal par viņiem, jūsuprāt, kāda būs reakcija? Kārtām man, teiksim, diplomātiski nemaz nepārsteigt, ja tagad sāktos atkal parakstu vākšana par Saeimas atlaišanu, jo, principā, tādā mērogā neizpildīt solījumus, kādā viņi to ir izdarījuši pret attiecībā pret mediķiem, pret skolotājiem, pret īstenībā pietiekoši interesi. Kas pat likumi ir ierakstīts, ka jāpalīnātas algas, jā. Jā, jo šīs grupas īstenībā ir pietiekoši labi organizētas sociālās grupas, tas ir nu, pietiekoši domājoši cilvēki, kuri var izdarīt secinājumus, vai šādu deputātu spēja vai nespēja kvalitatīvi pārvaldīt valstu, un vēl ņemot vērā visu šo te ekonomisko problēmu priekšvakar, tad pastāv iespēja arī, ka šī Saeima var nenostrādāt tos četrus gadus, jo pašlaik valsts pārvaldes kvalitāte nu, tiešām ir katastrofāli, diemžēl, un tas, ka netiek pildīt likumi, pie tam šajā likumā, piemēram, nu, skolotāja algu palielināšana. Vai padomāt, ka teorētiski, ja, ka to nevar izdarīt tāpēc, ka likums paredz skolotāja algas, nezinu, tur dubultot, ja? Bet īstenībā tas nelielais pieaugums, kas ir paredzēts šajā likumā, manā uzskatā ir tuvs inflācijai. Tātad faktiski runa gan īsti tikai par to, lai skolotāji vai mediķi augas tiktu indeksēts attiecībā pret tiešām nopietno inflāciju. Nav par augus, par augu paaugstināšanu, bet vienkārši, lai kompensētu tas sadardzinājumu, ja, cik es sapratu. Jo, teiksim, ir jāsaprot arī tomēr vēl viena lieta, ka mēs atrodamies eirozonā, kur nauda tiek emitēta, es pat neteikšu drukāt, jo drukāt būtas papīri, bet viņi tiek vienkārši izlaist apgrozībā uz datoru, Un summas ir milzīgas, tie ir desmitiem miljardu mēnesī bieži vien bijuši ilgstošā laika posmā, un tagad tas ir atjaunāts pēc tam, lai stimulētu ekonomiku. Tas ir nauda tiek izlaista ekonomikā burtiski no zila gaisa, jo padomju savienībā rublis vismaz tika drukāts uz papīru, teiksim, tagad vienkārši uz datoru tiek uzrakstīts un ieskaitīts kaut kur. Un, protams, ka, kā mēs zinām no ekonomikas teorijas, pieaugot naudas masai, bet paliek nemainoties preču masai, tad pieaug cenas, gluži loģiski, ko mēs arī redzam veikalos. Un attiecīgi, nu tad valsts uzdevums šajā gadījumā ir aizsargāt savus iedzīvotājus, tajā skaitā īpaši, nu, protams, tos, kur tas jau pat likumā ir paredzēts. Un attiecīgi veikt palielinājumu korekciju. Tas nenotiek, diemžēl, kas nenotiek, un tai pašā laikā mēs redzam, ka tad, kad ir vajadzīga nauda priekš pēdiņās vajadzīga priekš partiju finansēšanas, priekš deputātu algām, tad gan nekādas problēmas nerodās šeit Saeimai. Tā ka viņi, es domāju, ir šajā ziņā… Sēdzamības kārta būs pieņemta, cik es sapratu, tie likumi par partijas finansējumu palielināšanu no valsts budžeta, jā. Nu, jā, tas ir, es domāju, ka tādā veidā darbojas tikai politiķi, kur tiešām pirmo dienu ir politiķi, ja viņi domā, ka viņiem par to nekas nebūs, ka, teiksim, vēlēšanas ir pēc trīs gadiem, ka cilvēki pacietīs, ja visu laiku ir pacietuši,
Bet īstenībā tā pacietība sāk beigties, jo arī pats saimes vēlēšana rezultāti, kur tika nomainīt 67% no esošajiem deputātiem iepriekšējiem. Tas ir signāls, jā. Tas ir nopietns signāls, ka īstenībā arī tai aktīvai sabiedrības daļai, kur iet un balso, šī pacietība nav bezgalīga. Un kāpēc, teiksim, kaimiņu partija vai jaunie konservatīvi domā, ka šī pacietība attiecībā uz viņiem būs kaut kāda garāka, tas, godīgi sakot, ir mīkla, jo var redzēt, ka arī viņu reitings, nu, kaimiņu partijas gadījumā ir vienkārši tuvu nulai, un savukārt jaunie konservatīvi ar savu izglītības ministri, ar vēl kaut kādām darbībām arī īstenībā pelnās. Jā, arī... Divaini, no vienas puses mums paziņo, ka mums ir lielāks budžets nekā kādreiz vispār ir bijis jau vēsturi, bet no otras puses mums paziņo, ka redziet, nu tagad ir ekonomika valda tāda nenoteiktība, mēs nezinām, kas būs, līdz ar to medikiem pietrūkstu, skolotājiem nedosim un tā tālāk, nu tad mums ir krīze, jeb mēs tuvojamies krīze, jeb nē, jūsuprāt. Tātad tas, ka patiešām... Valsts ieņem dienestam visai šai tie iekasēšanas mašīnai ir izdevies savākt lielāko summu Latvijas vēsturē, protams, ņemot vērā inflāciju un tos parametrus, ko mēs jau runājam, ka naudas masa pieaug visā Eiropā. Tas ir fakts, ka lielāko summu viņi tiešām ir savākuši. Un tālāk jautājums par to, vai mēs nonāksim krīzē un kur mēs nonāksim, protams, ļoti stipri ir atkarīgs no tā, kādā veidā šī summa tālāk tiks izmantot. Kādā veidā tiks izmantot, protams, tas ir nākošā gada, aiznākošā gada budžetos, nu, sākot, protams, ar nākošā gada. Un, protams, ka partiju finansēšana vai medicīnas finansēšana, ja attiecīgi medicīnai neatrodās un partijām atrodās, tas ir ļoti savdabīgs prioritāts īstenībā. Tomēr šiem te naudas resursiem būtu jātiek izlietotiem, lai cilvēkiem būtu pieejami medicīniskie pakalpojumi, lai nebūtu rindas bezgalīgas un pieejams tikai par maksu. Un nu, tas ir abecis patiesības, kuras, diemžēl, pašlaik esošie pie varas politiķi kaut kā neuzskata par tik svarīgām, lai tam pievērstu vajadzīgu uzmanību, jo patiešām partiju finansēšana tas ir, nu tas absolūti nav steidzamas jautājums. Vēl jau vairāk korekti būtu, par to pat noteikti tagad parakstu vākšana internetā, jau parakstu skaits īstenībā strauji tuvojas 10 000 manu balsu, kurā vēlētāji aicina politiskās partijas. Uz nākamu saimu, tas jā. Būtu vismaz godīgi, jā. Tas būtu korekti, jo tad tas vēlētājs arī, tad viņš iet balsot, viņš zina, ja es nobalsošu, piemēram, par kaimiņu, tad kaimiņš par manu balsu dabūs 5 € gadā, piemēram, jā, un es tad tā rūpīgi padomāšu, vai šis cilvēks ir pelnījis 5 € gadā no man, tieši no maniem nodokļiem, vai varbūt kāds cits ir pelnījis. Tas būtu skaidri noteikumi, bet noteikumi maiņa spēles gaitā, kad spēle jau tiek uzsākt un pēc tam pēkšņi mainās noteikumi, tas ir atkal slikts pārsteigums. Un vēl jau vairāk situācija, kad patiešām ir virkni problēma, kuras vispār netiek risinās. Ņemam to pašu, teiksim, denacionalizāciju, tur cietušajiem par viņiem vairs pat nerunā. Nē, teiksim, kaut gan agrāk bija kaut kāda runa par kaut kādu kompensāciju no valsts un pašvaldība puses, ja tagad vispār ne naudas, ne vispār ne risinājuma, nekas. Diemžēl, jā, tas ir piemērs, jā, jā. Un tas faktiski arī atstāja iespēju uz valsts tālāku attīstību, jo tātad šie cilvēki pieņem lēmumu palikt valstī vai nepalikt valstī, viņi būs, teiksim, pret valstī lojālāk vai mazāk lojāli, tas viss ietekmē. Un nu, tādas problēmas uzskaitījumi varētu patiesībā turpināt. Varbūt tāds pēdējais jautājums, jūs arī pārstāvot partiju, centra partiju, ja, cik es sapratu, kas ir ārpus parlamenta, līdz ar to, kā jūs redzat, kādas jums būs iespējas vispār, es nezinu, tagad, nu, nākamas vēlēšanas, ņemot vērā, ka būs tas partijas palielinājums, nu, finanšu palielinājums, bet tikai tiem, kas pārstāvēt saima, jeb tie, kas pārvarēja to 2% robežu. Tad Latvijas politikā nauda patiešām izšķir ļoti daudz, un līdz šim ir bijis tā, ka atnākot ar vislabāko programmu, ar, teiksim, ekonomisko zinātņu doktoriem savā deputātu sarakstā, ar, piemēram, pat, kā mēs to izdarījām pēdējo reizi ar Vācijas Bundestāga deputātu, kurš bija gatavs no 12 000 € algas Bundestāgā pāriet uz 8 000 € parlamentā, bet pārstāvēt īstenībā Latvijas interesi kvalificēt pie tam, un pie tam kopā ar Vācu sabiedrotajiem. Tomēr šie te programma paliek vēlētājiem nezinām, jo nav pietiekami finansējumi, lai viņi parādītu uz katru afišu stabu vai katrā, teiksim, televīzijas programmā. Tāpēc, protams, ka tām partijām, kurām būs finansējums, viņiem būs daudz vienkāršāk atkal panākt
savu, teiksim, pārvēlēšanu un turpināt savu darbību. Nu, vienīgais, jāsaka, ka tomēr politikā nauda nav vienīgais resurss, ir vēl arī, kā māc kursos, ir vēl laiks un ir arī cilvēki. Tātad, ja cilvēki tomēr redz, ka šī programma ir laba, tad dažu gadu laikā biedru skaits pieauga, atbalstītāju skaits pieauga, un tādā gadījumā vairs nauda neizšķir tik daudz, kā tas būtu, ja cilvēki stāv no politikas malā un piedalās varbūt reizes tur 4 gados paskatās kaut ko, ko tenī brīdī rāda pa televizoru un aiziet nobalsojot. Principā, ja cilvēki analizētu, kā kaimiņš, piemēram, deputāts ir balsojis iepriekš, kādas likumas viņš atbalstīja kopā ar vienotību, bet tikai aizmirst to nofilmēt, protams, tos brīžus, ja, kad viņš atbalstīja to saucamo Gestapo likumu, Jā. Un kopā ar, ko izvirsīja Salvita Āboltiņa un tamlīdzīgi, tikai, nu, viņš par to balsoja, tikai nefilmēja. Ja cilvēki, piemēram, paskatītos viņa balsojums, un tad viņam nebūtu tāds pārsteigums, kāpēc kaimiņš tagad pēkšņi it kā esot mainījies, viņš vienkārši turpina to pašu, tikai, nu, jau pat vairs nefilmē. Tāpēc īstenībā pārsteigumu lielu var arī nebūt, tikai tad ir, nu, šim procesam bišķiņ jāsako. Un, kā mēs redzam, Latvijas politikā vēlme mainīt situāciju cilvēkiem ir, un tas izpaudās pagājušajā reizē, nomainot 67% saimes deputāti. Arī, nu, Eiroparlamenta vēlēšanās tas izpaudās mazāk, bija, acīm redzot, jau vilšanās ar jaunajām partijām, piemēram, tāpat kaimiņu partija pat nepārvarēja 1%, būdam ar vairākiem ministriem un deputātiem, tā ka var redzēt, ka starp jaunajām partijām būs, nu, maigi izsakoties, kā tur Dambrovskis teica, restruktūrizācija. Jā, optimizācijas, jau nezinu, jā. Un šitās te konsolidācija. Jā, konsolidācija. Konsolidācija būs, tātad nāksies viņiem pabīdīties un atnāks varbūt tomēr beigās tāda spēka, kuri kaut ko reāli spēs mainīt valstī. Un es tomēr ceru, ka vēlētāji vienā brīdī sapratīs, ka cirks situācija nemainīs, bet ir vajadzīgi tātad nopietni risinājumi un pēc tam steidzam vajadzīgi nopietni risinājumi, lai patiešām uzlabotu šeit dzīvi. Pretējā gadījumā mēs, nu, mēs taču redzam, kas notiek, ka vietējie cilvēki brauc projām, viņi vietā atbrauc Ukraiņi, pēc tam atbrauc cilvēki no Centrālās Āzijas. Tādā gadījumā, protams, samazinās arī latviešu valodas lietojums, par ko tik ļoti cīnās nacionālisti, savukārt kuru politikas rezultātā cilvēku brauc prom, jo citas starpā ieviest to pašu eiro valodu, ar kuras inflāciju mēs tagad cīnamies. Nevarēja bez Nacionālās apvienības atbalsta, tā ka tie ir Eiropā unikāli patrioti, kuri paši ir likvidējuši savu nacionālo valūtu. Nomad Gostiņš bija mūsu studija, paldies!